Jums Vasarsvētkos! Čau, sveicēt Vasarsvētkos, kā viss šodien jūtās, ir labi? Pārējās balkoniņā jau plotē, līdzāk pārējās attieks! Tā tagad pārbaudam tikai dāmu, balsis dāmas aiziet, jā. Ļoti labi, skan ļoti labi, šeit taču ir labi kurs. Sinā, jā, kurs jau uzreiz notur meldiņ, super. Klau, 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 kungi, kungi, nedrīkst palikt atbild parādā. Jā, balsu, lieka šukā, aiziet, vīri, aiziet, aiziet. Tā nesinā, tu kurs. Wow! Un tagad viss Lutera draudz kopā, aiziet. Jā, Vakar vēl mēs gājām